Re, viss ēters ir te! Latvijas pasta pārstāvi informē, ka uzņēmuma vārdā turpina aktīvi uzdarboties krāpnieki. Kā neiekrist krāpnieku lamatās un ko darīt, ja krāpnieki sasnieguši arī jūs? Par to šorīt vairāk jautāsim uzņēmuma Latvijas pasts valdes loceklim Kristapam Krūmiņam. Labrīt! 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 Ja un izstāstiet nedaudz plašāk, kas ir tās schēmas, ko ir jau identificējis Latvijas pasts, ar kādām metodēm krāpnieki cenšas arī apkrāpt iedzīvotājus? Latvijas pasta vārdā nu jau varētu teikt, ka regulāri krāpnieki izplatā brīžam tie ir e-pasti, brīžam izziņas, kur pārsvarā viss vieno tas, ka ir mēģinājums izkrāpt Latvijas pasta vārdā klientu līdzekļus, finanšu līdzekļus. Tas pēdējais, ko mēs esam novērojuši, ir, ka tiek izsūtītas izziņas, kurās tiek aicināts klientiem precizēt informāciju par adresi, lai it kā nodrošinātu sūtījumu piegādi šim te klientam. Bet šīs izziņas noslēgumā, lai tos datus apstiprinātu, tiek aicināts veikt kādus naudas pārskaitījumus. Pārsvarā gadījums gan šo pēdējo stāstu, gan arī iepriekšējos vieno vairākas tādas pazīmes, kuru rezultātā klientam būtu iespējams pārbaudīt, ja pārliecināties, vai patiešām šī informācija ir nākusi no Latvijas pasta. Pirmā lieta ir tā, ka e-pasti vai saites, uz kurām klienti tiek aicināti pieslēgties, viņas pilnīgi noteikti no Latvijas pasta, jo tie pēdējie vārdi šajās te saitēs nenoslēdzas ar vārdu salikumu pasts.lv, kas tipiski ir Latvijas pasta gadījumā, ja mēs aicinātu, piemēram, kaut kādus datus mums sniegt vai kādu citu veidu informāciju. Otra lieta, kas tipiski nodod šos te krāpnieciskos izziņas sūtītājus vai e-pasta sūtītājus, ir valoda, kāda tiek izmantota šajās te infomateriālos. Jo mūsuprāt, šie krāpnieki nav Latvijas iedzīvotāji un šķiet, ka tiek izmantoti dažādi publiski pieejamie tulkošanas risinājumi. Tādēļ valoda ir neveikla, stilistiski nepareiza un ar ļoti daudz gramatiskām kļūdām. Trešā lieta, kas, es domāju, jebkurš klients, kurš izmanto ne tikai Latvijas pasta pakalpojumus, bet arī kāds cits pasta komersanta pakalpojums, ir pamanījis, ka jebkura veida izziņa vai e-pasts vienmēr saturēs ļoti konkrētu informāciju, nu vismaz informāciju pa pašu sūtījumu numuru. Šajos gadījumos, kad krāpnieki izplat izziņas, tās izskatās kā vienveidīgas, kopētas izziņas un tiek izsūtītas vienkārši masveidīgi. Tātad nav nekāda veida šī te personalizētā informācija. Tādēļ tas, ko mēs gribētu aicināt gan Latvijas pasta vārdā, gan arī es zinu, ka varam to teikt arī visu pasta komersantu vārdā, tātad ļoti uzmanīgi pievērst šīm pa trīs lietām, kuras es minēju, lai neiekristu krāpnieku, tātad šajos te mēģinājumos izkrāpt no mūsu klientiem finanšu līdzekļus. Sakiet, lūdzu, vai tādas pašas krāpnieku aktivitātes ir arī tepat kaimiņos Lietuvā, Igaunijā? Tas, ko mēs esam pamanījuši no publiskās komunikācijas, ka šādi krāpnieku gadījums skar ne tikai Latvijas pastu un citus nacionālos pastus, bet arī kā jau es minēju, citus pasta komersantus, kur darbojas gan Latvijas teritorijā, gan arī citu valsts teritorijās. Jā, un skaidrs, tad tā schēma jau arī daudzās citās valstīs. Ja tomēr pavisam īsi, ja šķietam ir saņemts nu, maldīgs e-pasts, maldīgi īziņa, maldīgs zvans, ko darīt, kā rīkoties, kāda ir pareizā rīcība? Tātad pirmā lieta, ja kaut mazākās aizdomas ir, ka e-pasts varētu būt ne Latvijas pasta vārdā, mēs aicinām zvanīt mūsu kontaktcentra kolēģiem un viņi arī sniegs informāciju, vai vispār šādas te informācijas pieprasījums varētu būt no Latvijas pasta izsūtīts. Otra lieta, ko var ļoti ātri izdarīt, ir ieskatīties Latvijas pasta sociālo tīklu kontos, jo gadījumos, kad mēs esam konstatējuši šādu te krāpniecisku materiālu izplatīšanu, mēs uzreiz cenšamies pa visiem mūsu kanāliem informatīvajiem informēt tātad klients un sabiedrību par to, ka šis ir krāpnieku izsūtīts materiāls, nevis Latvijas pasta. Un trešā lieta, nu, kas ir vissliktākajā, varbūt tā scenārijā, tātad, ja gadījumā tomēr ir klients iekritis šajos te krāpnieku tātad, lamatās, tad ir pilnīgi noteikti jāvēršās valsts policijā,
un jāpiesaka sevi kā cietušo, lai attiecīgi varētu arī ņemt šo te informāciju vērā un veikt izmeklēšanu. Es ļoti ceru arī atbildīgo saukšanu. Pie atbildības. Sakiet, lūdzu, vai ir zināms, cik daudz naudas cilvēkiem ir izkrāpts uzdodoties Latvijas pasta vārdā? Mūsu rīcībā, diemžēl, šāda informācija nav. Mēs parasti saņemam tikai tātad, informācijas pieprasības no klientiem, vai tas patiešām ir mūsu vārdā, bet neapkopojam šādu statistiku. Mēs pārsvarā visus aicinām tātad vērsties valsts policijā un arī informējam CERTLV, lai attiecīgi viņi varētu bloķēt gan šīs te krāpnieciskās saites internetu pārlūku programmās, gan arī darīt visu iespējamo, lai šos te telefonu numurs, no kuriem tiek izsūtīta informācija, lai viņi tiktu iespējami ātri bloķēt. Jā, un sarunas noslēgumā divi jautājumi. Vienā dzīvojuma laikā, kad pieaug dažāda cenas, inflācija liela, kas notiek ar pasta pakalpojumu cenām, vai tās arī pieaugs, un kas notiek ar pasta darba laiku, pasta filiāļu darba laikiem, vai tiek samazināti, vai arī kādas pasta filiāles tiek slēgts Latvijā? Tātad atbildot uz pirmo jautājumu, kā jau mēs to esam šajā gadā stāstījuši, tad šobrīd izskatīšanas procesā ir sabiedrisko pakalpojumu regulēšanā iesniegtais tarifu pārskats, un mēs paredzam, ka no jaunā gada 1. Janvāra varētu stāties spēkā izmainītie pasta tarifi. Un kā jau esam snieguši informāciju arī iepriekš, tad paredzam, ka šīs tarifu izmaiņas vidēji varētu būt ap 15-17%. Un darba laiki? Un par darba laikiem ir tā, ka mēs ļoti aktīvi vērtējam klientu paradumu maiņas, un tas, ko mēs esam redzējuši un pamanījuši, tad ir brīžos, kad uzstādām, piemēram, jaunus pakomātus kādās apdzīvotās vietās, tad klientu plūsma uz pasta nodaļām būtiski samazinās. Tie ir gadījumi, kad arī mēs tad vērtējam tātad klientu šos te pieprasījumu un vajadzību pēc attiecīgi vai nu īsāka vai garāka darba laika. Jāsaka, ir arī gadījumi, kur mēs pārskatām pasta nodaļas darbības veidu. Īpaši lauku rajonos mēs izvēlamies scenāriju, ka pastnieks pilda tādu savu veidu ceļojošu pasta nodaļas funkciju un dodas pie klienta uz viņu dzīvesvietu vai citu norādītu adresi, lai tādā veidā veicinātu to, ka pasta dēļ nav klientam jāplāno īpašs laiks, lai dotos, piemēram, uz kādu pilsētas centru, bet varētu pasta saņemt iespējami tuvāk savai dzīvesvietai un tātad tērēt mazāk laika pasta apmeklējumam. Nu ko, būsim piesardzīgi un neuzķircamies krāpnieku lamatām un paldies šorīt par plašāku skaidrojumu un paldies par sarunu. Paldies. Paldies uzņēmumu Latvijas pasta valdes loceklis Kristaps Krūmiņš.